tas ir legāli, tu tā vari darīt, nu tas nav pretlikumīgi, bet iekšā kazino ir tie likumi, ka viņi tev var izmest ārā par to. Mm-hmm. Un tad tas man likās visinteresantākais, jo kad tiem kazino likumiem tā, ka viņi var tev palūgt iet prom, nepasakot, kāpēc. Ja tu viņiem nepatīci, ja viņiem liekas, ka tu dari kaut ko slikti, viņi tev jebkurā brīdī pateiks, ej ārā. Un tad ir tas UFC prezidents Dana White, kurš ir ļoti azartisks un ļoti labs blackjack spēlētājs. Un viņš vienkārši arī desmitiem, simtiem tūkstošu vinē. Un viņš vienu dienu sēdēja pie tā galda, viņš spēlē, viņam sāk veikties, viņš vinē, un viņam vakara vidū pienāk klāt cilvēks, kas arī saka, es atvainojos, jums ir jādodas prom, jūs vairāk nevarat uzturēties šajā kazino. Un tas vaids paskatās uz viņu, viņš saka, klausies, man ir rīt norezervēta visa šī viesnīca. Mums rīt ir UFC preses konference, te nāks daudz sportistu, daudz skatītāji, man ir noslēgts līgums šo viesnīcu. Viņš saka, viss, mums ir vienalga, tie ir noteikumi, tev ir jāiet prom. Džeks paņēma visu savu naudu, izgāja ārā un tajā brīdī pārtrauc līgumu ar to viesnīcu. Tajā brīdī vienkārši kādreiz visvēr. Kā tas tagad bija? Jā, tas bija nesen. Mēs viņu naudu būtu nopelnījuši. Tagad tu nokancelējās tas events? Kas? Paļbom, jā. Jā, visi events pārcēlās uz citu viesnīcu. Es arī no dusmām tā nokancelēju to visu. Viņš vienkārši klausies, vecīt, es te investēju tūkstošiem. Mm. Vienkārši ļoti nāks. Simtiem tūkstoši, es domāju. Visi tie cilvēki pēc tam, kas nāks uz manu presas konferenci, pēc tam spēlē šo saparātu. Jā. Un es zinu, visi tev jāiet ārā. Viņš rakstā, tā ir jūs izvēle un izgāja ārā. Jā. Wow. Jā, un tas ir tikai tāpēc, ka viņiem likās, ka viņš skaita kārtis.